Sveiki! Šodien mēs parunāsim par elektromagnētismu. Atcerieties, pagājušajā reizi mēs runājam par to, ka ja vadā plūst strāva, tad tur ap to vadu rodas arī magnētiskais lauks. Visapkārt. Šī galvenā lieta tikai izmantota tad, kad mēs vadu salikām spolē, tur visur ap katru vijumu, šādi uzzīmē šo sarkanu, ap katru vijumu rodas kaut kāds magnētiskais lauks. Un sanāk tā, ka magnētiskais lauks iziet cauri spolei, un mums rodas vienā pusē ziemeļu, otrā pusē dienvidu pols, un tas ir kopumā viens liels magnēts. Ja? Tas ir elektromagnēts. Un to var ieslēgt vai izslēgt, pievienojot to strāvai. Bateriju vai atslēdzot no baterijas. Mēs skatījāmies pagājušā stundā, kā uztaisīt tādu nelielu elektromagnetu un strādāt ar to. Šodien es nedaudz vienkārši pastāstīšu par elektromagnetiskām svārstībām un viļņiem. Paskatieties, jums ir elektrons. Un šeit ir vēl viens elektrons. Kaut kādā attālumā. Mēs zinām, ka elektroni atgrūž viens otru. Ja, un viņi jūt spēkus šādā veidā. Iedomāsimies, kas notiks, ja mēs pārvietosim šo te elektronu uz šajiem. Ja, kā viņš iedarbosies uz šo elektronu? Viņš atgrūdīs to, bet spēks būs mazliet uz citādu pusi. Ja? Un iedomāsimies tālāk, ja mēs pārvietosim, kas notiks, ja mēs pārvietosim elektronu kaut kur šeit. Ja, nu, protams, pats elektrons, ja atgriezīsimies, šeit arī viņš jūtīs spēku uz mazliet otru pusi, bet mums pagaidām nav svarīgi, kur viņš, kur šitie spēki iet. Mums pagaidām nav svarīgi. Mums ir svarīgi, kur šitie spēki iet. Ja, tātad, ja mēs pārvietojam elektronu uz šo pusi, tad šim spēks ies uz šajien. Ja? Un viņš gribēs pārvietoties kaut kur uz leju. Tad sanāk, ko mēs sapratām? Ja? Mums atkal ir elektrons. Ja viņš kustās uz augšu, tad cits elektrons. Protams, viņš jūtīs to spēku, atgrušanas spēku uz šo pusi. Bet viņš gribēs kustēties uz leju, ja atcerāties, jo spēks, es šādi izdarīšu. Jā, šeit ir mans elektrons, vienkārši pārvietots. Jā. Tātad, jo spēks darbojas mazliet uz šo pusi, un tad viņš gribēs pārvietoties arī uz leju, protams, uz sānu, bet pagaidām šī kustība uz sānu mums neinteresē, tikai uz leju vai uz augšu. Ja mēs pārvietosim elektronu uz šajieni, šīs elektrons gribēs kustēties uz otru pusi. Ja? Un tad sanāk, kad mēs kustinām vienu elektronu uz augšu uz leju vai pa labi pa kreisi. Otrs elektrons arī sāk kustēties pa labi, pa kreisi. Principā, šīs ir tas, kā izskatās elektromagnētiskie viļņi. Un kā mēs, protams, kaut kas kustas starp tiem. Un kas kustas starp tiem, ir elektromagnētiskais viļņis.
Un, jā, tad jūs domājat vienmēr par elektromagnētisko vilni, kā par to, kas pārnes viena elektrona kustību. Viens elektrons kustās šādi, uz augšu uz leju, uz augšu uz leju. Ja? Un kā rezultāts, otrs elektrons arī sāk gribēt kustēties. Bet to mijiedarbību pārnes tieši elektromagnētiskais vilnis. Mijiedarbība starp elektroniem saucas tas vilnis, kurš pārnes ir fotons. Visvairāk mēs zinām par redzamas gaismas fotoniem. Jo mēs tos redzam. Bet ir arī visādi citādi fotoni un elektromagnētiskie viļņi. Sakot ar radio viļņiem. Beidzot ar visādiem gamma starojumiem. Paskatieties uz sienu. Virs tāfeles, tur viss ir tāda skala. Elektromagnētisko viļņu skala. Un principā, kas ir interesanti, ir tas, ka visi fotoni, tā redzama gaisa radioviļņi un gamma starojums, atšķiras ne ar ko, tikai ar savu frekvenci vai nu viļņu garumu. Viļņu garums ir visvieglāk saprast. Viņam ir vienkārši lielāks viļņis, lielāks periods. Radioviļņam ir liels, un gamma starojumam ir mazs periods. Un mēs zinām, ka viļņa garums, lambda, ir apgriezti proporcionāls frekvencija. Frekvencija ir tas, cik daudz viļņu paiet gar mums vienā sekundē. Iekās. Un tāpēc, ja gamma starojumam ir vismazākais viļņa garums, viņam būs vislielākā frekvencija, jo mazāki viļņi, viņi ātrāk paiet mums garam. Ja? Bet vēl viena un pēdējā lieta, kuru jums ir jāatcerās par fotoniem un elektromagnētiskiem svārstībiem, ir tas, ka elektromagnētiskās svārstības visas kustās ar ātrumu C. Tas ir gaismas ātrums. Trīs reiz 10⁸ metri sekundē. Jā, es ceru, ka ne kilometri, bet jūs paskatieties. Ka... Šī ir tāda kodolīgi visgalvenākās lietas. Jums būs uzdevumos LV priekš 12. Klasēm elektromagnētiskās svārstības un viļņi. Pamēģiniet tos izpildīt, paskatieties, vai jūs saprotat to, kā jums sanāk. Galvenais, saprotiet kodolīgi, kas ir elektromagnētiskās svārstības un kā elektro ir kā vienkārši viena elektrona kustība tiek pārveidota citā elektrona kustībā. Tas ir taisīts ar elektromagnētiskām svārstībām.